I said freestyles. Pump up the jam. Reno, labi dejo. Oh, man jau jāsamācās mūviņu, lai es to arī iebāstu. Pop the jam, pump it up. Oh. No. Nē, nemāk. Oh, finishing move. Freestyle. Oh, go Reno, oh, go Reno. Opaļā. Šā. Jau, cik ilgi būs šitas? Tas viens bija tik grūts! Freestyliņš! Kāpēc man liekas to freestyliņš? Man bija 96, ja?